Labrīt. Par kādu problēmas apjomu mēs vispār runājam, ja jūs varētu iezīmēt tieši narkotiku lietošanas izplatības ziņā, jo es saprotu, šīs pētījums tomēr gadus trīs aptver, kas ir būtiski vairāk nekā tās bažas, ko mēs esam dzirdējuši no bērnu slimnīcas, kas par pēdējiem mēnešiem vairāk runāja par ļoti straujo lecienu narkotiku reibumā atrasto bērnu ziņā. Kāds ir tas problēmas apjoms? Jāsaka tā, ka problēmas apjoms ir grūti konstatējams, tādēļ, ka bērniem atkarību diagnozes ļoti reti, kad uzstāda narkologi. Bērniem diagnozes tiek noteiktas citas, piemēram, alkohola kaitējoša pārmērīga lietošana un tam līdzīgi. Līdz ar to, cik bērni ir atkarīgi no šīm vielām, tas pat nav zināms, bet problēmas to apmēru mēs noskaidrojām, vai mēs centāmies noskaidrot pēc datiem no tā, cik bērni ir ārstēti, piemēram, viena gada laikā slimnīcās un ambulatori. Un tad tie skaitļi ir tādi, ka slimnīcās, piemēram, bērni ir ārstēti apmēram 200 bērni ar šīm te vielu lietošanas saistītām diagnozēm un ambulatori apmēram 1050 bērni. Un tas ir pie regulējuma, kas nosaka, ka bērnam vispār ir aizliegts lietot jebkādas apreibinošas vielas. Vai ir kādi dati, kāda informācija par to, kas ir šie bērni, tie, kuri nokļūst pirmo reizi, tie, kuri atkārtoti, varbūt ir kāds vecuma slieksnis, vai kas raksturo šos bērnus? Pārsvarā tie ir pusaudži. Tie ir pusaudži, nu, sākot no 13 gadiem. Mēs aptvērām tikai nepilngadīgos. Tad apmēram no 13 gadiem līdz pilngadībai tie ir. Bet arī tas skaits ir pietiekams satraucošs. Turklāt ANO bērnu tiesību komiteja Latvijā jau 2016. Gadā pēdējās rekomendācijās arī ir izteikusi bažas par to, ka šie te politikas plānošanas dokumenti narkotiku lietošanas novēršanas jomā nav pietiekami ieviesti praksē un kā ar vien samazina šo bērnu vecums, kuri lieto apreibinošās atkarību izraisošās vielas. Bet jāskatoties to fokus, kas ir šie bērni, tad jāsaka, ka tie nav bērni, kas šīs vielas lieto, tā kā, nu, lai izklaidētos. Tie ir bērni, kur šīs vielas lieto, lai aiziet no problēmām, no tās situācijas, kādā viņa dzīvē ir nonākuši. Tad tomēr sociāli nelabvēlīga vide dominē, vai arī, kā mēs dažkārt dzirdam, nezinu, vai spekulācijas vai pamatotas apgalvojums, ka tas varbūt tiešām ir arī labi pārtikušu ģimeņu atvašu, nu tāds, kā jūs minējāt, vai izklaides, vai arī kaut kāda sānsoļa. Nē, pārsvarā dominē tiešām sociālas problēmas, aprūpes trūkums, galvenokārt aprūpes trūkums, dzīves apstākļi, grūti dzīves apstākļi, lai no kuriem aizietu pusauģis sāk lietot šīs apreibinošās vielas, kā risinājumu, bēgšanai no problēmām. Jā, jūs sacījat, ka nav šī reģistra konkrēti par atkarībām. Konkrēti. Tas ir saistīts ar to, ka ārsti vienkārši šo nav izpētījuši to atkarības faktu, tas netiek pierakstīts klāt, kur tā sakne ir, ka mums nav tas redzams Latvijā kopumā. Jā, sakne ir tajā. Latvijā eksistē tāds narkoloģisko pacientu reģistrs, kas ir izveidots ar mērķi statistiku. Iegūt statistiku par to, lai plānot, teiksim, veselības aprūpes pakalpojums, tas ir svarīgi zināt statistiku, cik cilvēki Latvijā ir sirgst ar atkarībām. Bet šo reģistru izmanto arī ar ārstniecību nesaistītiem mērķiem. Piemēram, lai cilvēki iegūtu autovadītāju apliecību, ieroču nesāšanas vai lietošanas atļauju, piemēram, lai kļūtu par aizbildni vai adoptētāju, pieprasa ziņas no šī reģistra. Un tādēļ narkologs saka, ka viņi vēlas bērnu pasargāt, un lai bērnu pasargātu no iekļūšanas šajā reģistrā, nenosaka atbilstošo diagnozi, bet nosaka diagnozi citu, nevis atkarība, bet, piemēram, šo vielu kaitējošu pārmērīgu lietošanu, vai blakus diagnozi alkohola lietošana, narkotika lietošana. Nenosaka šo diagnozi atkarība. Līdz ar to šis reģistrs nav izmantojams tam mērķim, ka tas ir statistika, jo tā statistika tur ir nepilnīga, un līdz ar to valstī vispār nav šīs informācijas, cik ir šādi narkoloģisku atkarīgu cilvēku. Vai būtu tādā gadījumā jāizveido atsevišķa statistika vai tomēr jūsuprāt jākombinē kopā? Drīzāk būtu jānosaka šī reģistra lietošana stingrāk. Konkrēti, kādiem mērķiem šo reģistru lieto, jo valstī ir jāzina, cik cilvēks sirgst ar atkarību. Bet šo reģistru nedrīkstētu lietot ar ārstniecību nesaistītiem mērķiem, nu izņemot statistiku. Ja mēs skatāmies uz šo bērna ceļu, vai kā arī šķiet tajā prezentācijā, ko uzmetām acī, apreibuša bērna ceļš, jā, starp iestādēm Latvijā, kāds tas ir, cik tas ir piņķerīgs un pie kā bērns nonāk savā ceļā kādās iestādēs, virzoties uz priekšu? Bērns, nu kas ir galvenais, varbūt tas secinājums, ka ārstēšana
šī palīdzības sniegšana bērnam ir atkarīga pilnībā no bērna gribas. Un tā tas nedrīkst būt. Un izpētījām arī, kāpēc tas tā ir. Jo mums ir bērna tiesība aizsardzības likumā noteikts, ka bērnam, kuram ir radušies psihiski vai uzvedības traucējumi šo vielu lietošanas dēļ, ir nodrošināma obligāta ārstēšana. Un ir ministra kabineta noteikumi par kārtību, kādā tad šī obligāta ārstēšana ir jānodrošina. Bet praksē tas īsti nedarbojas, un mēs pētījām arī kā dēļ. Un konstatējām, ka šis regulējums par obligāto ārstēšanu ir noteikts ar ārstniecības jomu nesaistītos normatīvajos aktos. Tas ir izdots uz bērnu tiesību aizsardzības pamata un uz likumu par audzinošu raksturu piespiedu līdzekli. Šie ministra kabineta noteikumi par obligāto ārstēšanu, kas regulē, kā narkologam jārīkojas. Tiešām šie ministra kabineta noteikumi ir vērsti uz palīdzības sniegšanu. Tur ir detalizēti aprakstīts, ka narkologs veido šo komandu, ka viņš sadarbojas ar sociālo dienestu, ar skolas sociālo pedagogu, ar psihologu. Un tad, nu, tā teikt, viss sadodas rokās, lai šim bērnam palīdzētu. Savukārt paši ārstniecības normatīvi neparedz šādu veidu piespiedu. Jā, tieši tā, savukārt ārsti narkologi, viņi vadās pēc ārstniecības likuma, pēc pacienta tiesību likuma, kur nav ne vārda par šādu obligāto ārstēšanu. Tieši otrādi, ārstniecības likumā ir teikts, ka ja pacients neievēro ārsta norādījumus vai apzināti kaitē savai veselībai, tad ārsts var atteikties no šāda pacienta turpmākas ārstēšanas. Un ārsti to arī izmanto. Un pat ja bērns ir nokļuvis šajās, kur ir ļoti minimāla apmērā šī obligāta ārstēšana, slimnīcā, kur tikai 5 līdz 7 bērnu mēnesī saņem šo palīdzību. Ja bērns ir tur nu, motivēts, pierunāts, nokļuvis šajā programmā, pat no šīs programmas ārsti viņu izslēdz, ja viņš neievēro noteikumus, pārkāp, tur nu, neklaus ārstiem. Ja? Ārsti viņu izslēdz pat no obligātās ārstēšanas. Ārsti pamatojas uz ārstniecības likumu, savukārt bērntiesību likums un šie ministra kabineta noteikumi pastāv tā kā paralēli atsevišķi. Es pieļauju, ka daudzi varbūt bēg vai vairās no ārstēšanās arī baiļu dēļ. Kas būtu, vai ir kas iezīmējies, kas būtu jāmaina, lai bērni tomēr ārstniecības iestādēs justos droši, kad viņiem ir nepieciešama šāda palīdzība? Lai būtu motivēti ārstēties, kā jūs pati arī sacījāt. Nu, šī motivā, protams, visefektīvāk var palīdzēt tad, ja cilvēks grib. Vai ne, ja viņš grib ārstēties, grib tikt ārā no šī, teiksim, atkarības slazda. Bet ir daļa jaunieši, kuri to negrib, kuri apzināti saka, viņi neārstēsies, viņi grib lietot, viņi grib turpināt tā dzīvot. Un te ir, vai tiešām valsts drīkst to pieļaut, ja mēs sakām, bērns ir, nu, briedums viņam trūks, lai pieņemt, varbūt apzināts pareizs lēmums savā dzīvē, vai valsts drīkst to pieļaut, ka bērni iet bojā, tāpēc, ka viņi tā grib. Nu, jautājums, vai valsts to pieļauj tāpēc, ka ir kaut kāds kāzus juridiskajā šajā normatīvo aktu nesalīmeņošanā, kā jūs sacījāt, ne ar ārstniecību un ar ārstniecību saistīti akti, vai tur vienkārši fiziski nav resursa atvēlētā? Atkal trūkst finansējumu, trūkst speciālistu, trūkst vietu, par ģintermuižu zinām, bet nu, cik tas ir uz visu Latviju smiekla apjoms. Kā jūs teiktu, tad kā tad ir ārstniecības iespējām tieši no finansējuma un resursu viedokļa? Ārstniecības iespējas, protams, trūkst. Šīs iespējas, kas tiek nodrošināts, ir ļoti nu, minimālas. Tāpat narkologu pieejamība, piemēram, valstī ir 66 narkologi, kas ir līguma attiecībās ar valsti, bet tie ir Rīgā, Jūrmalā un vēl 21. Pašvaldībā. Tā kā tas ir kopā 23. Pašvaldībās, ir pieejams narkologs. Pārējā pusē Latvijas narkologi pašvaldībā nav. Nu, tur ir arī tādas praktiskas problēmas, teiksim, šīs garās rindas, kamēr tu gaidi rindu, motivācija var zust. Arī nokļūšana, transporta jautājumi. Un kas ir ļoti svarīgi, pēc ārstēšanas ir jāsako rehabilitācijai. Arī šie noteikumi par obligāto ārstēšanu saka, pēc ārstēšanas kursa pabeigšanas, nu, piemēram, ģintermuižā mēnesi ir šī ārstēšanas programma, motivācijas programma, un pēc tās ir jāsako rehabilitācijai. Un rehabilitācija ir jābūt institūcijā vai dzīvesvietā. Rehabilitācija institūcijā Latvijā nav kopš 2022. Gada. Jau ir 2 gadi, kā likumā paredzēta rehabilitācija institūcijā vispār neeksistē. Savukārt rehabilitācija dzīvesvietā, ko nodrošina pusaudžu resursu centrs, uz to ir garas rindas. Tur ir rindā apmēram 700 jauniešu šo rehabilitāciju dzīvesvietā. Tā kā tas tā, nu, ārstniecības rehabilitācijas turpinājuma trūkums arī padara šo ārstēšanu neefektīvu. Līdzekļu trūks gan narkoloģijai kā tādai kā ārstēšanai, gan arī rehabilitācijai pēc ārstēšanas, jo faktiski tās, nu, tās pieejamās vietas ir ārkārtīgi par maz.
Nu, ārkārtīgi arī samilzusi un aktuāla problēma. Es arī saprotu, ka jūs šodien gan veselības, gan arī labklājības ministrijai iesniegsiet ieteikumus. Īsumā, cik ilgi, cik ātrā laikā jūs gaidāt izpildi? Tā kā tie ieteikumi prasa gan normatīvu aktu grozījumus, gan finansējumu, izpildes termiņš ir noteikts 2025. Gada 1. Marts. Un šodien mēs šo ziņojumu publiskosim un nosūtīsim visām iesaistītajām atbildīgajām ministrijām, kā arī ministru prezidentei un valsts prezidentam Saeimai, tāpēc, ka jau gadu visaugstākajā valsts līmenī notiek sarunas diskusijas par šo tēmu. Un mēs ļoti ceram, ka šis ziņojums būs noderīgs materiāls turpmākajam darbam, jo tur ir salikts kopskats. Jo sanāksmēs katrs ziņo par savu jomu, katra ministrija par savu jomu, katrs pakalpojums sniedzēs par savu jomu un rodas tas priekšstats, nu, ka visi dara, viss notiek. Bet saliekot to visu ainu kopā, mēs redzam, cik ļoti ir viens no otra atkarīgs un cik ļoti tā darbība ir saistīta un tās nesakritības vietas redzam. Tā kā tiešām ceram, ka šis nu, ziņojums būs noderīgs turpmākā darba materiāls, lai mainītos, lai jaunieši palīdzību saņemtu un lai nebūtu tā, ka viņi var iet bojā, tāpēc, ka viņi tā vēlas.